izvest Krievijas karaspēkus un speciālas vienības no Ukrainas teritorijas un izvietot pastāvīgas dislokācijas vietas, pārtraukt, inspirēt pilsonisko nepakļaujašanos un situācijas destabilizāciju Ukrainā, pārtraukt, apšaubīt neatkarīgas valsts suverenitāti un teritoriālo vienotību. Dušoj tīlo mi položim za našu svobodu. Man šķiet, ka karš nav mūsdienās pieņemams vispār. Un tas arī ir būtiskākais, kāpēc esmu te, jo es zinu, ka tas tikpat labi attiecās uz mums visiem. Vienkārši jāraudīt, ka šitās lietas notiek. Kā tā viņu, padomēt, septiņas mēnešus cilvēki stāvēja uz barikādēm, nevienu šāvu, nevienu kārve. Ne? Un tagad paskaties, kas notiek, izrādās, ka krieviem krievi tur nevar dzīvot. Nevaram ciest netaisnību. Mēs esam paši piedzīvojuši. Un negribam pakļauties melo teorijai. Viņi melo kā suņi. Mūs uztrauc tas, ka Ukrainā iespējams varētu izvērsties karš vai pilsoņu karš vai karš starp Ukrainu un Krieviju. Un uzskatām, ka Krievijas karaspēka ievešana Ukrainā varētu to veicināt. Ligita Grigula pati tikko atgriezusies no Krīmas, kur devās mācīt ukraiņu skolotājus. Pa ielām brauc milzīgas lielas mašīnas, kurām nav numuru. Tad, kad viņi man aizvakar, viņiem izdevās mani nogādāt uz lidostu, lai es ar pēdējo lidmašīnu aizlidoju, tad stāv tādi cilvējās drēbēs ģērbti cilvēki ar Georgu lentītēm, kuras mēs diemžēl arī jau pazīstam. Rokas mos no Ukrainas! Rokas mos no Ukrainas!